Šobrīd jūsu skats vērsts uz Kuldīgas un visas Latvijas lepnumu, platāko ūdenskritumu Eiropā, dēvētu par Ventas rumbu. Šī dabiskā ūdenskrituma platums sasniedz 249 metrus, un to apvij noslēpumainas leģendas un vēsturiski notikumi. Jau kopš seniem laikiem, aprīlī un oktobrī, var vērot, kā rumbā, mugurām zaigojot iespaidīgus lēcienus veids vimbas un laši. Zivis ievēro nārsta tradīcijas un pārvarot mutuļojošo ūdenskritumu cenšas tikt Ventas upes augštecē. Vienā no teiksmām Kuldīga tiek dēvēta par pilsētu, kur lašus ķer gaisā. Tas pateicoties hercoga Jēkaba izgudrotajai unikālajai lašu ķeršanas ierīcei, kas tika izmantota nārsta laikā. Dienā varēts noķert 80 līdz 100 lašu. Teika par rumbas veidošanos vēsta, ka tā radusies aizlaikos, kad Velns apņēmies aizdambēt Ventas upi, lai noslīcinātu Kuldīgas pilsētu. Tā nu nelabais pašā pusnaktī aizgājis divas jūdzes augšpus upei, kur pulka akmeņu, un paņēmis brangu kaudzi. Jau atstiepis to līdz pilsētai un steidzies pēc otras, bet no lielā trokšņa Kuldīgas latviešu virsaitis atmodies. Viņš piecēlies, izgājis no istabas un redz, Ventas upe jau pa pusē aizdambēta. Nopratis, ka Velns pie vainas un domājis, kā nu rīkoties, aizskrējis uz vistu kūti, uzklapējis pa savu kažoku un iedziedājies kā gailis. Tā nu gailis atmodies un domājis, ka otrs gailis jau dziedājis un dziedājis arī pats. Velns, izdzirdējis gaiļa dziesmu, nosviedis otru klēpi zemē un pats aizlaidies. No pirmā Velna klēpja izcēlusies Ventas rumba, bet otru klēpi, gailim dziedot, Velns nometis augšpus rumbas. Tur no akmeņi tikām gulējuši, kamēr pārvērtušies par kaļķiem. Ūdenskrituma patieso skaistumu var novērtēt, veltotam vismaz 10-15 minūtes un noejot pie tā vienā vai otrā krastā.